Sveicināšu. Tā man te ir krustus sasalis, totālu sasalis. Redzam, kaut kur ir ledus. Redzam, sāk to kā pašu mēģināt atkausēt. Tā viņš ir ārā strādā. Bet šodien es gribētu pastāstīt par energoefektivitātes koeficientu jeb COP. Man te daudzi jautāja, tātad, kā jūs redzat, tagad ir mīnus 5 ārā, bet ja mēs pastīsimies šo nedēļu, tad, principā, vidējā temperatūra varētu būt kaut kādi, nu, mīnus 7 grādi. Es varbūt bišķi pārforsēju, bet man liekas, ka varētu būt mīnus 7. Tātad, lai mēs redzētu, kāds tad mums tas koeficients ir. Ieejam. Pie informācijas, datu par enerģiju, elektrības ievada, uzlikšu uzreiz kopējo siltumsūkņu. Tad mēs varam skatīties par šodienu, cik daudz ir patērēta elektroenerģija. 4, viens stabiņš ir tas 2 stundas. 4 kilovati, jā. 4, nezinu, tikai bišķi 5, varbūt dušā aizgāja kāds. 4, jā, un tagad man iet pastāmies pagājušu nedēļu, 6, 4, 5, nevis nedēļu, bet pagājušu vakardienu, 5, 4, 4, 5, 3, 6, nu, es gribētu teikt vidēji, nu, 4, tātad stundā kaut kur 2 kilovatu stundas aptuveni tiek patērētas. Tagad pastīsimies, kā mums ir nedēļas griezumā, tātad, vai te man tas... Tad redzam 48, 45, 47, 62, 55, šodien 27. Labi, pastāmies pagājušo nedēļu. 51, 50, 42, 42, 60. Laikam te bija augstumi baigākie. Varbūt 66, 54. Nu, vidēji 50. Lai, labi, es varu izskriet arī ātri, tā, cauri, kas mums ir gadā. Un tad jūs varat ātri izsakot, un tagad pat decembri, kurš jau gandrīz pusē, jau ir iztērēta 836. Tī būs, nu jā, būs diezgan daudz, kad mēneša beigās. Labi, tagad, lai redzētu to... efektivitāte, ejam saražotais siltums. Šitā termos neuzliku. Tātad pa dienu mums ir 10, 12, 11, 12, 11. Tas ir mums pa stundām. Tātad, ja tie ir 12, tur bija 4, tātad kops mums ir 3 pa dienu vidēji, nu, bišķi mazāk. Ja mēs tagad paskatāmies nedēļas griezumā, tātad 136, 131, 137, 153, 145, tātad ja vidēji bija 50, ja patērētas kilovatu stundas, tad šeit jūs redzat, no rupi runājot, ir 2,7 varētu būt. Pastāmies pagājušu nedēļu, 150, 145, 100, nu redziet, 150 vidēji, jā. Tātad rupi sareiķinot kops ir 2,7 varētu būt. Tā, lai pastāmies, kas mums tur ir pa gadu bijis. Tas ir labi, skatāmies decembri. Decembri tad jūs varat redzēt. Ir 2316, tur bija mums 800. Nu, atkal gandrīz 3. Nu, 3 gluži nav, bet nu, tuvu 3. Tātad tas kops, nu, strāda, nu, tāds viņš man arī ir. Redzat, te man pārmaktu dati. Aha. Labi, ar to es arī beidzu. Visiem veselību, veiksmi, līdz nākamajai reizei. Tā.